Savu 9. Reģionālo vizīti valsts prezidents sāka Rojā. Tiekoties ar Talsu novadniekiem, Edgars Rinkēvičs uzsver, ka nevar izdarīt ne valdības, ne saimas, ne pašvaldības darbu, bet lietas iekustināt viņš var un vēlas dzīvu sarunu ar cilvēkiem. Es labi saprotu, ka, protams, ka tādiem braucieniem gatavojās visi. Protams, ka cenšās parādīt to labāko un skaistāko, bet iespēja arī no Latvijas novada apmeklējumiem ir tiešām ļoti pozitīva. Tas gan nenozīmē, ka neredz un nedzird un nerāda arī problēmas. Pārlieku lielā birokrātija, skolu un bērnu dārzu rekonstrukcija nepieciešamība, sadārdzinājuma būvniecībā darbu kvalitāte un Eiropas projektu apguves tempi ir dažas no problēmām, kas saklausītas kopīgas visos reģionos, arī Talsu novadā. Šis varbūt ir tas pirmais novads, kur mazāk tika runāts par teiksim, finansējumu kredītu, pieejamību uzņēmējdarbībai. Kaut kā varbūt mazāk pa citiem novadiem šī problēma šeit tiek aktualizēta, bet saka, katrā novadā ir kaut kas tāds unikāls, un kaut kur tu dzirdi ļoti daudz līdzīgu problēmu. Domāju, ka prezidentam interesē, kā klājas ekonomikai kopumā, un ļoti iespējams, ka viņam bija patīkami dzirdēt arī no mūsu uzņēmuma, ka prestatā varbūt kopējam eksporta kritumam, kas šobrīd ir 25% robežās, mēs kā uzņēmums turpinam augt, un mums šogad vajadzētu būt no 8 līdz 10% pieaugumam salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Viesojoties ģimeņu un bērnu attīstības centrā Brīnumiņš, Edgars Rinkēvičs piedzīvoja negaidītu atkal satikšanos. Viena no Brīnumiņa darbiniecēm dienā, kad prezidents viesojās Kuldīgā, pasaulē laida meitiņu, un Edgars Rinkēvičs Terēzē nosūtīja vēstuli. Terēze bija drusku nogurus man gaidīt, tā mana vaina, ka es kavējos, un viņa tur tā kā saldiemīga, bet tā bija tāda pavisam interesanta tikšanās. Varbūt, ka pēc kādu laiku būs jāatbrauc atkal jāaprauga. Gan viesu grāmatās, gan arī intervijas noslēgumā Edgars Rinkēvičs atzīmē, ka ir Latvijas pilsonis, nevis uzsver, ka ir prezidents. Tieši par vienkāršību, cilvēcīgumu un sirsnīgumu viņš saņēma komplimentus no talsiniekiem. Jaunieši atzīst, ka šis ir pirmais valsts prezidents, kam viņi seko sociālajos tīklos. Es biju aizmirsis, ka šodien Rinkēvičs es zināju, bet prezidents brauc, un es vienkārši es atmetu visu, ko es daru. Es esmu atbraukus pilnīgi vienalga kādās drēbēs, bet es saprotu, ka es nevaru nokavēt, jo es visu mūžu nožēlošu, ka es neatnācu tikšanos. Talsinieki prezidentam norādīja, cik nejēdzīgs ir plāns visiem prasīt aizpildīt ienākumu deklarācijas, cik nekaunīgas palikušas bankas un ka jāturpina cīnīties par minoritāšu tiesībām. Arī jaunais uzņēmējs Roberts Ivanovs atzīmēja birokrātijas problēmu uzņēmumu dibināšanā, un prezidents iedzīvotājiem pateicās, jo šādi praktiski piemēri viņam tālāk esot nepieciešami tiekoties ar atbildīgajām personām. Man ir sajūta, ka, ja es aiziešu mājās, es piemēram veltīšu stundu izjot cauri visiem tiem papīriem, kas man tur bija jāpild un saprast, kādas process ir, es varēšu uzrakstīt reāli labu ēpastu, aizsūtīt un pateikt. Nu, šitās ir problēmas, ar kurām es saskāros, un šādi kaimiņu valsts dar labāk. Šī saruna man deva to sajūta, ka viņš ir pieejams, sasniedzams cilvēks. Tiekoties ar iedzīvotājiem pacēlās arī jautājums par atšķirības starp reģioniem un galvaspilsētu. Un prezidents aicināja uz savu pilsētu un novadu paskatīties iebraucēju acīm, cik patiesībā daudz reģionos jau esot izdarīts. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Ģirds Grenevics, RTV.